apvienība gatavēt priekšlikums uz rada nozara, kad pirmsim pārvat reklāmu uz valstu valdu. Latvija ir ap 63 organizācijas, tad ļoti daudz. Un ar to šis priekšlikums ir kā atbalsta pie lielais spēlētājs, vai HASO, vai FM grupas, konta, bet viņa ļoti nepatīk. Ka tikai latviski, ja? Kā reklāma skan, ka Lietuva tikai valsts valda, jā, tikai latviski. Nu, tad ļoti nepatīk mazajiem stācijām, un es dzirdu jūsu interviju Radio Baltkom, ka jūs sakāt, to jāizvērtē vai kaut ko tādu. Kāda ir jūsu attieksme? Vai viņa pilnīgi negatīva vai tur varētu? Kāda nozīme? Kādā valodā ir reklāma? Kaut ķīniši. Ja tikai ir, ja jūs kādu varat uzrunāt, lai nopērk kafiju, nezinu kā, normāla kafija. Nu, firma, kāda firma ir kafijas? Jākobs. Jākobs, oh. Jākobs un ķīniešu valodā. Nu, ja Latvijā kāds uzskata, ka visi saprot ķīniešu un tāpēc viņi uzrunā ķīniski, ja arī uzrunā ķīniešu valodā un parāda to Jākobs, un tas kaut kādā veidā piesaist uzmanību, jo visi domā, kas viņi pratasājuši, ko viņi man ķīniski runā. Ja? Un ja hieroglifs uzraksta, nevar nemaz saprast, vai tas ir korieši, vai tie japāņi, vai tie ir ķīnieši, vispār nesaprotam. Ja? Tāpēc, kad mana pieeja, lai reklamē da jebkurā valodā. Kāda tam nozīme? Kādā valodā? Kas tā pa pieeja? Pilnīgs marazms. Tur taisa politiku no nekā. Tāda mana personīga pieeja. Jebkurā valodā pasaules. Pat to, ko mēs neesam dzirdējuši, lai reklamē. Ja kāds pa to maksā, tad rādio to pārraida. Veseli klausījušies, ja tikai jūs saprotat, protams, bet arī nekas.